Kopš 2016. gada īstenotais pasākumu kopums energopārvaldība Vidzemē aptver plašu aktivitāšu klāstu, kurās iesaistās Vidzemes plānošanas reģiona teritorijā esošās pašvaldības, lai apgūtu un ieviestu energoplānošanu un energopārvaldības sistēmas, koncentrējoties uz ēku energoefektivitātes paaugstināšanu, siltumapgādi, atjaunīgajiem energoresursiem un klimata pārmaiņām. Viena no pašvaldībām, kas aktīvi līdzdarbojas, ir Alūksnes novads. Tika organizētas darba grupas par ilgtspējīgas siltumapgādes aktualitātēm un lietusūdeņu apsaimniekošanu, par energopārvaldību un enerģētisko nabadzību, kas arī bija ļoti vērtīgi. No kolēģu pieredzes aplūkojām dažādas platformas, kas palīdz plānošanas procesu īstenošanā un efektivizēšanā, jo dati par enerģijas ražošanu un patēriņu ir būtiski gan pašreizējās situācijas analīzē, gan arī jaunu mērķu definēšanai. Novadā jau vairākus gadus pēta un vāc datus par enerģijas patēriņu 30 pašvaldības ēkās, kur uzstādīti iekštelpu gaisa kvalitātes mērītāji. Iegūtie dati ir gan labs pamats rosināt kolēģus paradumu maiņai, gan pilnveidot energopārvaldības sistēmu. Ar iekštelpu klimata temperatūru mēs varam noteikt, kuras telpas ir vēsākās ēkā vai kur ir tie siltuma zudumi. Un esam vairākās ēkās arī modernizējuši siltumapgādes tīklu, uzstādot attālināto vadību un iestatot regulāri nepieciešamos grafikus, kad sākam darbu un kad beidzam. Mēs tādā veidā regulējam to temperatūru, iegūstot ietaupījumu. Lai stiprinātu energopārvaldību Vidzemē, pēdējās 10 gadus laikā īstenoti vairāk Eiropas Savienības līdzfinansēti projekti, atvedot uz reģionu starpvalstu pieredzi. 2024. gada nogalē tika apstiprināts stratēģiskais ietvars ceļā uz enerģētikas un klimata noturību, kas ir rekomendējošs plāns Vidzemes plānošanas reģionam un tajā ietilpstošajām pašvaldībām. Plāns ir ļoti visaptverošs dokuments, kas nosaka mērķus, rīcības un konkrētus pasākumus, ko mēs varam darīt, katrs individuāli un kopā, kā reģions, lai tad mēs mazinātu šo klimata pārmaiņu negatīvo ietekmi uz dažādām nozarēm, un plus, ko mēs varam darīt, dažādas rīcības, atkal, lai sekmētu šo enerģētisko neatkarību, lai samazinātu šīs seg emisijas un tādā veidā tuvotos tai enerģētiskajai neatkarībai un klimata neutralitātei. Dokumentu izstrādes procesā darba grupās bija iesaistīti gan eksperti, gan pašvaldību pārstāvji, arī organizācijas un uzņēmumi, kas saistīti ar šo jomu, katrs sniedzot savu redzējumu par problēmām un izaicinājumiem, kas raksturīgi tieši Vidzemē. Dokuments pašvaldībām ļaus pamatot projektu ieceres, kas saistītas piemēram ar klimata noturību vai energoefektivitāti un piesaistīt tām Eiropas Savienības finansējumu. Šajā plānā, pateicoties Eiropas Savienības klimata misijas tehniskās palīdzības speciālistiem, ir izstrādāts ļoti detalizēts finanšu piesaistes plāns, kur pašvaldības var redzēt, kāda veida fondiem, kāda veida finansējumam pašvaldības var pieteikties, un šajā finanšu plānā ir jau konkrētas aktivitātes, kurām ir šī naudiņa paredzēta. Viens no lielākajiem siltumnīca efekta gāzu emisiju radītājiem Eiropas Savienībā ir ēkas, kas būvētas pirms vairākiem gadu desmitiem, tāpēc to atjaunošana ir nozīmīga enerģētikas un klimata mērķu sasniegšanai. Vairākumam daudzdzīvokļu māja jau ir 40 gadu un vairāk, un tās mājas, viņas ir nokalpojušas. Sākotnējās problēmas, kas bija šis siltuma efektivitāte, energoefektivitāte, jau iet pat otrā plānā. Mājas ir nereti jau tuvu avārijas situācijai, un pat ir bijuši tādi gadījumi, kad jau ir tiešām avārijas situācijas, kuras ir, vairs jau nevar gaidīt, ir mājas jāmēģina noturēt tādā stāvoklī, lai būtu droša eksploatācija. Ēku atjaunošanas temps ir lēns process, iedzīvotājiem nereti šķiet sarežģīts, tāpēc, lai palīdzētu to labāk izprast un iedrošinātu ēkas atjaunot, Vidzemes plānošanas reģions starptautiskā projektā Renovave ir izveidojis bezmaksas konsultāciju punktu Vidzemes energogids. Ko Vidzemes energogids dara? Ir konsultācijas gan klātienē, gan attālināti, un esam uzsākuši arī kampaņu. Kas ir termogrāfijas kampaņa?
kur ar šādu ierīces palīdzību ejam un fotografējam daudz dzīvokļu mājas, kuras ir pieteiktas, un pēc tam pieteicējiem nosūtīsim skaistas bildes, kuras redzēs, kur paliek siltums un kuras vietas vajag uzmanīt īpaši. Pirmajā Vidzemes Energo gida izsludinātajā kampaņā termogrāfa testiem pieteikts vairāk nekā 125 daudzdzīvokļu mājas no visa reģiona. Tātad namu atjaunošana ir aktuāls jautājums, un iedzīvotāji arī turpmāk aicināti uz konsultācijām.